tie spriedēji un tie, kas tur tās uguns, kuras kurina, tie jau droši vien arī tur tik dziļi nav iekšā neko bijuši un nebūs. Un es gatavojos tos 4 gadus, es aizbraucu uz turieni, es vēl neko citu neredzu. Trasa, istabiņa, trasa, istabiņa, trasa, istabiņa. Arī tāpat kā televīzijas ēka ir tāda jau laika zobs, to ir... Paldies! To ir... Esiet sveicināti sporta draugi, šis ir sporta studijas podkasts Aizkulises, un šodien aizkulisēs mēs parunāsim ar Latvijas vienu no titulētākiem bobslejistiem, Daumantu Driežkani. Sveiks, Daumanti! Jā, labvakar! Sveiks! Čau! Prieks tev satikt! Mēs jau tā kā tādi veci sirmgalvi te runājam par to, kad pēdējo reizi esam tikušies, un tu atminies, ka televīzijā vispār esi bijis tiešām tad, kad vēl stūmi? Noteikti, jā. Vienmēr jau te forši atgriezties ir, bet jā, es domāju, ka pēdējo reizi biju šeit, kad vēl sportists biju, noteikti, jā. Laiks lido nenormāli ātri, vai ne? Jo visu laiku ir tā sajūta, ka Daumants jau varētu tā kā drusku patrenēties un kāpt un uzsumt un braukt atkal. Nu tā gaisā, kam gandrīz vai pakausīt tā sajūta. Nu, jā, nē, daudz jau tā liekas. Man pat kā izbišam sportistam, kas salīdzinoši nesen beidzis, man liekas, ka es nevarētu vairs ielikt tur atpakaļ. Labi, nu kaut kādā līmenī jau jā, bet tā sacensību režīmā nezvais varētu ielikt. Daudz, kas jau... Tāpat jau trenējos, kaut ko daros, bet nu, tas sacensību līmenis tomēr ir jātrenējās katru dienu. Un tā specifika tomēr skriešana un tādas lietas, ko es vairs tik daudz nedaru, tad tas ļoti ātri atrofējās. Tā ka nē. Priekš manis tas jau sen cauri ir. Īstenībā, man liekas, ka mēs ar tevi šobrīd tiekamies tādā interesantā laikā. Ir sākusies bobsleja sezona, ir 2023. Gada decembris šobrīd. Pirmie pasaules kausa posmi ir aizvadīti, Siguldā būs Eiropas kausas vēl šajā gadā, nākamajā gadā būs pasaules kausa februārī. Nu, tādā ziņā viss ir pa vecam, bet nu, ja runā par bobsleja vietu notiekošo gan Latvijā, gan pasaulē, man liekas, ir tāds diezgan spraiks laiks. Bobslejas drusku tiek cepināts uz pannas, vismaz Latvijā, kur mēs te pēdējā laikā, man liekas, esam tādos diezgan... asu pretpolu viedokļi tādās krust ugunīs. Kā tu jūties? Kāds ir šis laiks bobslejam? Jo tie spriedēji un tie, kas tur tās uguns, kuras kurina, tie jau droši vien arī tur tik dziļi nav iekšā neko bijuši un nebūs. Un par to vieglāk jau, protams, varbūt no malas spriest. Bet jā, nu, pasaulē jau visur, visas, ne, par teikt ne tai visas, bet lielākā daļa nāciju cīnās, protams, par to eksistenci. Un tās laika pārmaiņas ir kā jebkurā sportā, es domāju, tā kāpuma un krituma jau jebkurā veidā ir. Tā ka vienkārši varbūt tagad bosēm ir tāds varbūt bedres fāze. Un es domāju, gan jau ar laiku kaut kas paudzes nomainīsies un nāks atkal pa spirāli atkal kaut kas uzplaukums varbūt tā teikt. Tu jūti, ka tā bedres fāze ir ne tikai nu, pastās plašāk. Kur tu to saskati, to bedri? Latvijā, pasaulē? Nu, nē, gan es saku, daudzām nācijām, ja neskaitu, nezinu, vāciešus, varbūt, kas tur vēl lielākās nācijas. Nu, ar kadriem, ar, teiksim, mūsu gan arī es dzirdēju ar daudzās nācijas, ka tie sportisti, nu, ir grūtības piesaistīt sportisti, jā, mēs jau arī cīnāmies. Vēl jau droši vien šai olimpiādē varbūt nākamajai pietiks, bet uz priekšu jāskatās, un mēs katru gadu jau taisam tos atlases testus, aicinam tos jauniešus, bet gan skaita ziņā mazāk nāk, gan kvalitātes ziņā ir sliktāk. Un līdz ar to tās rindas mums arī paliek mazāk un mazāk. Un, ja tagad arī daļa aizbrauc uz pasaules kausu, daži notromējušies, līdz ar to sanāk problēmas ar sastāvu nokomplektēšanu. Un tad jāiztiek ar tiem, kas ir. Tā, mums tagad ir vēl jāatgādina tavs šī brīža status. Tu esi Latvijas bobsleja komandas viens no treneriem. Viens no treneriem, jā, varētu teikt, jā. Kāds ir tavs pilnvars? Pavasaru varbūt mazāk tā darba. Es kā fiziskās sagatavotības treneris varbūt plašāk, bet joprojām fiziskās to darba plānu saraksta Jānis Ozols. Un tad jau, nu, būtībā ir Sandis Jānis un es pa treneriem, un tad vasarā tas fiziskais darbs ir, un tad jau, kad sākas teiksim, tie specifiskie, ko trenažieru stumšanas, estakādes, tad varbūt man vairāk darba, un vairāk darba arī paliek ziemā, it sevišķi, ja mēs dalāmies,
Tā kā šobrīd, kad daļa komandas aizbrauc uz citurieni, es palieku ar otru daļu komandas, un tad jau tie pienākumi vairāk gan ar fizisko treniņu vadīšanu, gan organizatorisko pusi. Nu, tādu pienākumu, jā. Mm-hmm. Šobrīd, kad mēs ar tevi sarunājamies, tad pasaules kausa komanda atrodas Francijā. Laplaņā notiks pasaules kausa posms. Tu esi šeit, lai tā kā strādātu ar Eiropas kausa komandu. Cik liela ir tā Eiropas kausa komanda? Jo šogad uzsākot sezonu, tad īsti nevarēja saprast, vai mums vispār tāda būs? Nu jā, protams, jā, jā. Tagad lielā komanda nomināli ir Francijā uz pasaules kausiem. Bija plānots, ka varbūt ka būs pat divi divnieki mums šeit Eiropas kausā. Bet, kā jūs teicu, traumas un to cilvēku skaits ietekmē to, kad arī pietrūka to cilvēku un bija jābrauc tieksim, potenciāli pilotam uz pasaules kausu, kā aizvietot kādu no stūmējiem. Līdz to pagaidām mēs paliekam viens divnieks šeit uz Eiropas kausu. Viens divnieks, jā, un tad trīs vai četri stūmēji, kas te pamainīsies. Un šobrīd, jā, Eiropas kausa mums tikai viena tāda neliela maza komandiņa ir. Mm-hmm. Un ko tu dari, kā tu vari palīdzēt arī ar trasē, ar braukšanu un tādām padomiem, vai kā tas notiek? Jā, jā, es arī, labi, es nāku no stūmēm, neesmu nevienu braucienu veicis, bet kaut kādas lielas lietas, es arī pa trasi varu pa šiem gadiem pastāt, tomēr jau tā sanāk 20. Sezona bobslejā. Akvai. Jā, jā, pareiz saskaita 20. Un tad, protams, es neesmu pilots un tās nienas varbūt nevaru tik sīk izstāstīt, bet kaut kādas ģenerālās līnijas, kaut ko es varu arī pat rasi pastāstīt sevišķi jaunajiem, kas var tos pamatus liek un varbūt tādā augstākā līmenī, protams, tas vairs neiet cauri, bet nu, kaut ko, kā saka, galīgi zaļais, tā nevarētu teikt. Ka... Nu, ko tad tu saki, kādi ir tie soļi? Droši vien ir tās dažādās programmas, vai ne, bobslejā, kad tik kaut kā nebūtu līdz galam, līdz lejai, un pēc tam sāk kaut kur ķert tos laikus, nu, tad kas ir tās? Kā mainās tie padomi, varbūt? Nē, nu jā, nu kas ģenerāls, it sevišķi Siguldā, kur ir ļoti daudz brauks un viss jau daudz maz zināms. Tā programma ir zināma, protams, jautājums par to izpildi. Un tad jau mēs skatāmies pa sektoriem, tur trasē noliekam, teiksim, tās kameras, un kur ir tās problemātiskās vai laika ziņā, ko mēs domājam, ka tās ir laiki ietilpīgākās vai tieši otrādi, kur var visvairāk laiku pazaudēt. Un tad, nu, protams, skatāmies, video mums ir. Tienam atpakaļ, skatāmies, un tad pilots saka, jā, es varu izdarīt kaut ko savādāk, mm-hmm. Šeit es izdarīju tā. Nu, kas Siguldā nu, tādam jaunam čalim, kurš bez mazliet pirmo, nezinu, vai desmito reizi brauc, ko treneris viņam saka tādu, nu, lai viņš gribētu vēlreiz, lai nenotiek tā, ka viņš vairs mūžam negrib kāpt tajās nu, kamerās vairs iekšā, nu, kas ir tas padoms? Tur jau tā lieta, ka treneris var pirms brauciena kaut ko izstāstīt, dari šādi, dari tā, bet tad, kad tu palai to... Tas viss tavās rokās, tu vairs nevari tur palikt roku un paķeksēt kaut ko. Tur ir visi tavās rokās, tur tās sajūtas. Vienkārši jāmēģina tās to pārliecību dot uz tiem braucējiem, lai ar domu, ka tu spēj viņu kontrolēt, ka tu vari to izdarīt labāk un ka tev tā sajūta nāk, ka tu valdi pār to kamanu nevis, mm-hmm. ka tev vienkārši darbojās kaut fizikas spēki un tevi mētā par to drasi. Mm-hmm. Tas ir droši vien pilotiem tas tā labākā sajūta, ka tu vadi to kamanu, mm-hmm. tā kamanu vadi tevi. Nu, bet kas ir tā visvienkāršākā lieta, vienkāršākais padoms par kādu konkrētu trasi nogriezinu, lai nesavārāji pavisam lielu ziepes, tad kas būs tā pirmā lieta, ko braukšanas treneris pateiks? Nu, pateiks, kurā vietā ir jāiegriež, mm-hmm. jāiegriež stūri vai kurā vietā ir jānogriež no virāžas. Tas 16 virāžus tu tak nevar atcerēties neviens to, kurā vietā jāiegriež. Nu, ir, teiksim, trasē posmi, kur pat neko neizdarot, tur nekas traģisks nenotiks, mm-hmm. varbūt. Bet ir posmi, kur neko neizdarot, tur ir 100% kritiens. Jā, tā kā tos, nu, saki, tad kurš tad ir tas posms? Ā, tās virāžas? Nu, tā trakākā, ja tu neko neizdarīsi, tad nu, kad būs ziepes? Nu, Siguldā, vienreiz, tas skatītājiem kaut ko izsaka, tā 13, 15 virāža, mm-hmm. 11, tā trases lejas daļa, kur ātrums jau uzņemās krietni. Un tur tiešām, ja tur, nu, protams, arī mums treniņos gadījušies kritieni un smagi kritieni. Ja kaut ko ne tā izdara, no tām no puniem un zilumiem mācās, jā. Mm-hmm. Tu
tāda diezgan, diezgan šobrīd piezemētas tonas mums ir te, te šobrīd ar to. Vai ir tāda, nu, tāda pārziemošanas sajūta bobslējiem šobrīd tiešām iestājusies, vai nu, nav tik traka? Vai... Nē, es domāju, ka nav tik traka. Kā jau saku, tā, nu, cilvēki mums ir, saku, pietiks divus kārtīgus četriniekus, mēs šodien noteikti varam nokomplektēt. Pat, ja būtu trešais četrinieks, tad varbūt jāskatās. Bet es saku, nu, divas konkurētspējīgas komandas uz pasaules līmenī mums ir šobrīd. Mm-hmm. Un es domāju, tā arī paliks, nu, vismaz līdz olimpiādai, varbūt pat divām. Ja neviens no esošajiem neizdomās, nu, komandas salīdzinoši jauna, jāstrādā cītīgi vasaras, jāaudzē muskuļi, viss ātrums, un tad jau es domāju, ka būs arī olimpiādai mums iemesls pacīnīties. Nu, pa to olimpiādu mēs vēl nezinām, kur būs tā pacīnīšanās, vai ne? Tas arī, vispār ir fantastiska situācija šobrīd. Nu jā, redz, ka ne tikai tādās lietās mums ir pārmaiņu laiks, bet arī šādās kaut kādās, kādās olimpiskās spēles tiešām var rīkot un kā iziet no situācijas. Jā. Labi, tam mēs vēl pieķersimies, bet nu, tu biji Ķīnā uz pasaules kalas posmu. Kā tev tur patika un vai tas ir uz palikšanu? Jo, nu, tomēr ir šīs valstis, kas saņemās, uztaistās olimpiskās programmas, un tad, nu, visi 2-3 gadi, nu, tad pietiek, cik tad tur var ņemties. Nē. Kāds iespējas? Nu, Ķīnā tas komplekss, es teiktu, ka ir labākais pasaulē. Tas un tā visa apstākļi sportistiem, un tiešām, nu, tas ļoti, ļoti vienmēr visu apmierināt. Trasa ļoti laba, dzīvošanas apstākļi labi, trenēties, iesildīties tur ļoti labi var. Es ceru, ka tas būs uz palikšanu. Jo, nu, protams, kad šajā rudenī tur bija, nu, varbūt droši vien arī uz nākotni, tās varbūt transportēšanas izmaksas, ko daļai nosedz arī ķīnieši šobrīd, lai, nu, teiksim, būtu tās komandas. Tas ir tāds sāpīgākais jautājums, kā uz turien nokļūt, bet pats posms, ka vieta sacensībām ļoti laba, jā. Tur pat droši vien varētu arī dzīvot ilgāk, aizvadīt varbūt vairāk divus posmus, pieņemsim, katrā disciplīnā. Jo kompleks tiešām ļoti labs un es teiktu, jā, labākais pasaulē. Tagad šis te Milāns variants, nu, kad mēs šobrīd 2,5, nu jau mazākā 2,5 gadus, tajā brīdī, kad viņi pateica, ka visi mēs nevaram paspēt, tad bija 2,5. Jā. Nu ir drusku vairāk, tā kā 2 gadi un 3 mēneši, tas tās absolūtais maksimums. Līdz olimpiādai šobrīd nav zināms, kur 2026. Gada februārī, kad olimpiskās spēles itā notiks Itālijā, nav zināms oficiāli vismaz, kur sacentīsies skeletons, kamanas, bobslejs. Vai ir zināms, tikai nav oficiāli izziņots? Es domāju, ka nav zināms, pat kā saka, tiem īstajiem lēmējiem nav zināms. Es domāju, ka nav, jo varianti ir pat 4 vai 5. Nu, līdz pat Ķīnai vēl, Sānis pat pieminēja intervijā, ir kā variants. Tas gan nekur tā publiski citur es neesmu dzirdējis, bet... Nu, jā, tas varbūt mazāk ticams pieļauj, ka to pašu to Eiropas reģionu mēģinās apgūt. Bet, nu jā, tā reāla situācija. Nu, ja lems pa labu Innsbruckai, tad tur arī tā trases pārbūve jau ir ieplānota, neatkarīgi no tā, vai tur būs vai nebūs. Tas varbūt var ietekmēt, varbūt piešķirs vairāk līdzekļus vai kaut kā tā. Bet tur jau bija ieplānota trases pārbūve. Innsbrucka, St. Moritza, tāpat arī Francija. Jā. Varbūt pat Kēnigsē tagad pēdējās ziņas, kad jau bija plānots, ka viņi ilgi nebūs apritē, bet tagad jau viņi plāno, ka jau pēc arī pusotra vai divi gadi varētu jau atkal atsākt. Jo Kēnigsē bija tas dabas stihija, bija nogruvums, viss nopostīts, un tur bija dabas rezervāte šīs problēmas. Ka... Bet, nu, būtībā, jā, pagājušajā nedēļa, man liekas, parādījās ziņas, kad viss jau, kad jau varētu jau sākt jau to trasi kustināt un ieviest atpakaļ sacensību apritē. Nu, labi, varbūt mēs aizējam tā diezgan specifiski Renesas veidos, bet tomēr nu, jūsu sporta veidā tas ir ļoti būtiski, kad divus gadus pirms sacensībām tu nezini, kur notiks mači, tu īsti nezini, kam gatavoties.
kam gatavo tehniku, kuram būs tās mājas trases priekšrocības. Un tā ir tāda jauna, savā ziņā pat intriģējoša situācija. Tas ir absurdi no rīkošanas viedokļa, protams. Jā. Nu, no tā arī, tā skaitā, ja godīgi, tad zinu, ka televīzijai pat jau ir, ja būtu normālā jā. Kārtībā, tad, man liekas, 1. Janvārī būtu jārezervē visas lietas, kur dzīvot, un viss arī jums noteikti. Bet no tādas intrigas viedokļa tas varbūt pat ir tāds asumiņš kaut kāds. Jā, un tas, nu, vienīgais mierinājums tāds, kad apstākļi visiem vienādi ir. Nu jā, nu, mēs jau nebūsim. Izteiktāk vienādi nekā, kad citkārt, kad ir 6 gadus uz priekšu jau mājiniek gatavojās. Jā. Nu, varbūt tas Norises variants, man, teiksim, nepatika. Tā trase forša un viss kārtībā, bet, teiksim, tur baigi jāpiedomā būtu pie kaut kādiem dabas stihijām, kad var ietekmēt sniegs uznāk, tas uzreiz to sacensību padara tādu laimes spēli un varbūt nesportiski godīgi. Bet tādā visādā citādā veidā, ja to trasi uztais un viss, jā, apstāk visiem ienāda droši vien, tāpat nu, kaut kādas sacensības ir kā jābūt. Tāpat arī bija tagad Ķīnā, kad tikai olimpiskajā sezonā rudenī tās pirmās sacensības tika aizvadītas un uzreiz pavasarī jau bija olimpiāda. Tā ka, nu, jāreaģē pēc situācijas. Nu, visi pielāgosies, nekas jau nu, nav pēc, nezinu, reglamenta vai kāpēc. Mm-hmm. Nu, kā ir, tā ir. Tā arī mauksim. Man bija viens tāds sapņu jautājums tev plānā. Tāds, nu, aizverot acis, ir 2038. Gads. Domans Drēškens, kā Latvijas izlases galvenais treneris, varbūt jau ved Latvijas komandu uz olimpiskajām spēlēm, jo izskatās, ka tās varētu būt Šveicē, kā tagad olimpiskā komiteja salikusi pat repītei pateikuši, ka lūdzu francūžiem 30. Gada spēles, amerikāņiem 34. un tad Šveicu 30. Protams, līdz tam vēl 10 reizes viss var mainīties un šveicieši var nobalsot, ka viņiem neko nevajag un ļoti iespējams tā arī būs, bet vai Sankt Moricā vispār var notikt olimpiādes, nu to noslodzi vai tā dabiskā, šarmantā, foršā trase, kas nu, šo sporta veidu pārstāvjiem ir mīļa, bet vai viņi to var izturēt vispār? Nu, tāda, kāda viņa tagad? Nē, es domāju, ka var, jo tā slodze, ja ir pietiekami labi tie apstākļi, nu, labi, kā jau pats teici, līdz tam laikam vēl ir jānodzīvo visiem. Gadi, jā, pirmkārt. Nē, ja laikapstākļi atļauj un ir labs mīnus, viņi ļoti labi turās. Mm-hmm. Jā, nav problēma tur sarīkot. Jā, ir ļoti, ļoti, nu, ir tāds retās reizes, kad iejaucās tie laikapstākļi, bet, nu, jā, ja ir viss kārtībā, tur ļoti interesantas sacensības ir. Mm-hmm. Tev pašam ir kaut kāds rangs, kur tev patika vislabāk, kur vismazāk daudzība vai kur vislabākā šansa svinēt? No trasēm? Jā. Nu, San Morica ir mums ļoti labvēlīga bijusi, ļoti labvēlīga. Tāpat arī tas pagājušajā gadā pierādījās, mēs ar dažādiem bobiem, dažādiem pilotiem, nezinu, ar ko to izskaidrot, mums vienmēr ļoti labi tur gājas ir. Es pats esmu, mēs ar Jāņu Viņu laikos esam novinējuši, ar Oskaru, protams, ar Maskalānu Edgaru, ar dažādiem, saku, dažādiem pilotiem, dažādiem bobiem, mums ļoti labvēlīga tāda rase ir. Nu, tās, teiksim, no sportiskā viedokļa sarežģītākās ir Vācu trases. Tur ir grūti cīnīties ar mājiniekiem, jo viņi tiešām tur ir piebraukuši un visas nianses un knifus ir ļoti labi zina. Tas ir tāds jā, sāpīgākais moments, jo nu, ar viņiem tiešām tur grūti cīnīties ir. Te jābūt tiešām bez kļūdām ar lielu pārsvaru startā. Un tad jā, bija tie laiki, ka mēs, protams, tur varējām cīnīties, bet jā, tas ir ļoti sarežģīti. Mm-hmm. Bet pārējās visas pasaules trases ir ļoti, ļoti ok. Jā, saku, izņemot tās Vācijas, kur viņiem teiks, tā priekšrocība ir izteikti lielāka. No, par to konkurenci tur mēs vēl atgriezīsimies, bet nu, tagad pēdējo pāris nedēļu lielais sarunu temats Latvijā bija, vai mums vajag olimpiskās spēles, kur mēs, protams, bijām tikai potenciāli apakšnieki Stokholmai. Nu, tas izšķākstēja ļoti ātri un ļoti dīvainā veidā, un kas mums, protams, ir pilnīgs nieksalizem ar to droši vien kā zviedri šobrīd. Jūtās būdami uzaicināti, glābt bez maz vai ziemas olimpisko spēļu rīkošanas procesu. Piekrizdami kārtējo reizi, un kārtējo reizi vienkārši paldies, kungi, mums ir labāks variants. Kā tu uz to vispār skaties? Nu jā, tas tā ļoti dīvaini. Jā, nu tas, nezinu, kā lai tu pat tas kaķis spīdzināts ir šitās pēdējās. Varbūt no vienas puses labi, ka tas tik ātri beidzās, lai nav vienam otram, pa ko vēl
kā saka, šausmināties un vēl kaut ko vēl papildus tur, nezinu, meklēt iemeslus, kāpēc to nedarīt vai kāpēc darīt. Bet nu jā, nu Zviedriem jā, tas tāds interesants moments, jo mēs jau droši vien arī ne mūsu tavi amata brāļi vai kas neviens to īsto iemeslu varbūt nezinu, kas tur kādas sarunas tur augšā notiek un mēs jau te varam pērties un rēķināt tos miljonus, cik tas būtu un kā un kāpēc tas tā ir, mēs nemāk pateikt. Droši vien neviens šeit nemāk pateikt, kas pa iemeslu bija tam lēmumam. Mm-hmm. Jo, nu, kā es saskatu, tad nu, tas laiks, kad Zviedri tika aicināti, un arī pirms tam galā arī bija diezgan izteikts vienu brīdi, pirms gadiem astoņiem šķiet, nu bija nereāli, nebija, kas grib Ziemes spēles rīkot. Un tad mēs bijām, visu, nezinu, pēc kārta, cik spēles Āzijā, Krievijā, un šādas valsts, kuras naudu vispār neskaita, tikai bija gatavs rīkot. Tad radās šī jaunā, tā kā, vadlīnijas, kādā veidā rīkot spēles, tai skaitā arī ļaujot kopīgiem spēkiem rīkot, izstrādāt šādu stratēģiju, kam arī Stokholma un Siguldas šis apakšvariants, kā apakšnieku variants, absolūti atbilst. Jā, jā. Bet šajā situācijā, man liekas, vienkārši uzradās globāls spēlētājs, kurš grib kļūt spēcīgs vadošs spēks Eiropā. Francija ir sasparojusies. Mēs gribam būt galvenie, nu, kaut kādā mērā savus muskuļus parādīt. Jā. Un tajā brīdī Soks paceļ rokas. Viss, nu, lūdzu, te ir nākamie. Kāpēc mums sarežģīt lietas? Nu, kāpēc izkaisīt? Kaut gan tā pieeja nākotnē ilgtermiņam droši vien, ka ir prātīgi ļaut esošajās būvēs rīkot. Jā, viennozīmīgi. Protams, tā pozīcija, tas rennes sports uz to olimpisko, tas ir, jā, protams, dārga pozīcija. Un tas pilnīgi normāli, jā, ja mēs to esošās jau varētu izmantot pa pilnu klapu un neko jaunu nebūvēt. Jā, tikai atbalstām, jā. Protams, jā, ja mēs varam runāt par to sportisko pusi, kā mēs tur... Bet, nu jā, tie laiki mainās un, ka mēs aizbraucam uz to olimpu, mēs tur visi kopā, jā, tas viss kā arguments, bet, nu, var jau piekrist, jā, ka tā olimpiskā kustība mainās un jāmainā kaut kādās lietās jau jāmainās līdz, protams, nevar jau visu. Es personīgi emocionāli esmu pilnīgi piekrīt šim argumentam, ka foršāk jau ir, kad viss ir kopā, ne? Tikai, nu, tas ziemas sports ir tik dārgs un tik specifisks, ka, nu, tu, lai tas būtu ekonomiski kaut cik dzīvotspējīgi, tad jāmeklē izeja. Cik, kā saka, viedokļi, tik taisnības, nu, es kā sportis, nu, kā no sportiskā viedokļa, esot tur un cīnoties, teiksim, par to sacensību. Es gatavojos tos 4 gadus, es aizbraucu uz turieni, es jau neko citu neredzu. Trasa, istabiņa. Es jau man tā kopā būt, aiziet kopā uz ēdnīcu, paēst, kopā ar, nezinu, kādus pasaules sporta zvaigznes. Man tas nav tik būtiski, jā. Tā kopā būšana, nu jā, kaut kādu kopīgu pasākumu uztaisīt, jā, protams, tas ir, bet, nu, tajā brīdī mēs cīnījāmies par to, nu jā, mēs to varbūt, mēs veidojam to, tas jau to sportu padēja interesantu, ka tas ir tikai reizi 4 gados, mēs nedrīkstam atļauties tur nopūdelēt nevienu kapēku, un tāpēc mēs gatavojamies, un tas interesantums tajā ir. Jā. Kā tu raudzījies uz šo mūsu tādu publisko diskusiju par Siguldas? Jā, nē, vai mums to vajag, vai mēs to varam atļauties? Kādas sekas tam būs Latvijā? Kā tu to raudzies? Vai mēs to... Nu, ja godīgi, tās visas diskusijas neesmu redzējis. Esmu pārlasījis... Nu, viedokļus tu noteikti skaļāk. Jā, tu zini, protams, Kā mums tērēt 58 miljonus 20 cilvēkiem? Jā, tā apmēram, vulgarizējot. Jā, nu, jā, vulgarizējot, kad baigi interesanti ar tām labi, varbūt kaut kādu pamats ir tiem, nu, nopūļosim 60 miljoniem. Tad tur viens saka 100 miljoni, tad viens 200, un kā jau nu, tādām diskusijām un kaut kādiem viedokļiem, kas sevišķi ļoti skaļi tur tādu to viedokli pretā aizstāv. Protams, ka cilvēki pavēlkās, un vai tie, kas tos, nezinu, nu, pieņemsim tos 200 miljonus nosauc, vai tas tiešām ir tā, kad visi to ir smalki aprēķinājuši, cik tas mums izmaksās, vai nākamajā nedēļā, kad beigsies olimpiāde, vai mums tas atmaksāsies, vai viss es, nu, tagad es tādā, varbūt, ne tikai sportiskajā viedoklī skatos, ja, tur, vai ir, nu, 10 gados pieņemsim, vai tas, cik mums tas atnestu atpakaļ, jā. Uztaisam diskusiju ar Siguldas trases darbiniekiem, Siguldas viesmīlības, nezinu, uzņēmējiem, neidinātājiem,
izmitinātājiem, kas jau tagad ir. Labi, tagad tur krievi varbūt mazāk ir, uz ko daudzi siguldieši dzīvoši. Protams, ka Siguldā ir arī cilvēki, kas nekad trases teritorijā nav bijuši. Viņiem tur tā Sigulda bijusi, nebijusi. Bet ilgtermiņā, kad tās daudzās komandas brauc turieni, dzīvojās, lai tā Sigulda var attīstīties. Nu, es arī neņemu spēc, cik tas ir, ja mēs tā tiešām uz papīru saliktu, cik tas viss izmaksā. Bet no sportiskā viedokļa, es protams, es pārēc, protams, to savu sporta veidu aizstāvēt, un tas būtu, manuprāt, tas būtu labs notikums. Mm-hmm. Nevelti Sigulda uzreiz pateica, ka mēs to vēlamies, mēs esam gatavi iesaistīties. Nu, jautājums, cik daudz viņi būtu gatavi kā novads vai iesaistīties finansiāli, un tas jau būtu pēc tam nākamais. Bet... Jā, tāpēc saku, varbūt, tas, kā tas tika pasniegts, protams, tas viss tāds... 200 miljoni, viss, un davai, gatavis, un nu tad apmēram, un tad jau tā publika pavalkās, un tam mēdījiem jau tāds spēks ir, kad tā publika, un tad sakacina to tautu, un tas varbūt, es nezinu, cik tas ir tiešām, tiešām adekvāti tie, visi tie aprēķini. Aprēķini nebija uz galam veikt, nu, protams, ka nē. Un tāpēc visi, un tad, nu, to tautu sakacina, un varbūt ne īsti tā kā, varbūt, ka vajadzētu, jā. Jo, nu, mans arguments vienmēr ir bijis atkārtošos droši vien jau, ka ja bobslejs un šī trase Siguldā ir uz palikšanu, un ja viņa līdz šim, kā tu arī pats saki, ka iepriekšējos gadus ir tīri labi dzīvojis, arī Sigulda tiešām ir ieguvus no to sportistu klātesamības dažādās sezonās. Mm-hmm. Ieskaitot šo nesezonu, kas ir nu, nemaz tik daudz turistu, tā paši pa sevi uz Siguldu nebrauc, nu tātad, tas nes kaut kādu pienesumu šai vietai apkārt. Tur jau tā lieta, mēs jau varam skatīties, labi, es atkal varbūt tādā plašākā mērogā, bet nu nevar jau, mēs nākamajā gadā, protams, kad neatpelnīt to, ne valsts, ne Sigulda, nekas to neatpelnīs. Nu vismaz, domā, 10 gadi ir saprātīgs termiņš, lai tādā termiņā skatītos, cik tas viss mums nesīs to. Nu, 200 miljonus mēs varam katram Latvijas iedzīvotājam pa 10 eiro iedot, un visi būs priecīgi. Nopirks limonādi un cepumus, un 200 miljoni nav. Jā. Un šis ir droši vien arī savā ziņā stāsts par to mūsu atpalicību kaut kādā mērā ekonomiskajā ziņā. Protams, naudu jāinvestē tur, kur viņi nāk arī pēc tam atpakaļ, bet ja mēs gribam piedalīties tajā sacensībā, nu tad kaut kur ir jāinvestē, ar kaut ko jābūt unikāliem. Un kaut kādi tie smaguma centri ir valstī ir jāveido, un Sigulda tāds ir savā ziņā. Nu. Jā, nu tagad, protams, ka tā trasa šobrīd, kas tur jau arī tāpat kā televīzijas ēka ir tāda jau laika zobs, to ir, paldies, to ir pagrauzis, bet nu, ja mēs tur ieguldam, tas jau tas ne tikai visu to infrastruktūru un turistiem pievilcīgāk padarīt, un varbūt arī tiem siguldiešiem, kas tagad nav spēruši kājas trases teritorijā, viņiem būtu iemesls aiziet turien. Mm. Jo tai trasē pēc būtības viņai jau ir jādzīvo, pat ja bobslejs vairs nebūs olimpiskajās spēlēs. Nu vai arī tad viņi jājauc nost, lai viņi nav jāuztur, nu, un tas arī nav lēti. Nu, tur viss tur ir jābūt. Ir, man liekas, dīvains laiks tajā ziņā, ka visi ir ķērušies pie spekulācijām arī. Visi, kas rīko šobrīd Latvijā lielo sporta pasākumus, prasa miljonus no valsts. Nu, tieši tā, jā. Visi saka, uz katru turistu degunu būs 200 eiro diennaktī atpakaļ. Nu, viss, nu, kaut kāda staciņa, kaut kāda tāda nu, polemika jau ir aizgājusi tik tālu. Mēs, un, nu, tā taisnība droši vien ir kaut kur pa vidu. Tā taisnība droši vien pa vidu. Jā, nu, es nezinu. Tas sports jau, nu, mēs nevaram izmērīt to, ko bobslejs iedevis naudā. Mēs jau to nevaram izmērīt. Ko tie ziedu laika mums bija, nu, jau gandrīz 10 gadi atpakaļ jāsaka, cik ir tas, vai mēs fanosim tikai par, nu nezinu, tagad ko, lai pieminu, vai pa Boston Celtic fanosim, vai pa, nezinu, ko mēs varam pieminēt, no hokejistiem pieņemsim, vai mēs fanosim arī par savējiem, par, tāpat arī, nu, jebkurš sports, biatlons, kaut arī tāds, varbūt, pelnošāks sportais, tāpat gan jau, kad ne jau visi mūsēji, var paši sevi atpelnīt, un, bet cilvēkiem patīk skatīties, patīk fanot un tādas lietas. Nu, te ir tas mūžīgais stāsts par to, ka bobslejs ir cilvēkam sākas pēc pilngadības sasniegšanas. Kad cilvēku loks ir ļoti šaurs, cik bobslejs šobrīd ir aktīvi Latvijā? 20? Nu jā. No 20, jā. 20 vīri. Kas aiz sevis nevalk īsti masas, vai ne? Neviens, nu, es nevaru brīvajā laikā aizbraukt
nobraukt ar Bobu pa Siguldas trasi, bet es varu aiziet uz Uzvaras parku paslēpot. Nu, tā, nu, un ja es skatos slēpošanu un iedvesmojos no tā, tad tādā veidā nu, veidojamies veselīgu sabiedrību. Nu, tas ir tas diskusijas kartupēles, vai ne? Kā tu reaģē, kā tu uz to klausies parasti? Nu, kā es varu reaģēt? Protams, ka mēs nevaram, mēs vienkārši varam apbrīnot tos sportistus, kas to dara. Un kaut vai arī, kā turists aizbraukt Siguldu, jebkurš arī var aizbraukt, nobraukt un sajust, ko tas ir viens brauciens ar turistu Bobu. Un tad, un mēs domāju, ka parasti cilvēki, kas to izdarīši, viņi vienkārši apbrīno tos sportistus, kas, kas to spēj cauri sezonu izturēt tās slodzes un visu. Nu, es vēl pats kā aktīvais sportists biju, man ārkārtīgi daudz cilvēku nepazīstam kaut kur uz ielas veikalā nākuši klāt un teikuši par to, paldies par to, par tām sajūtām, ko mēs, mēs skatāmies, kā mēs skatāmies. Ziemas garie vakari vienmēr bijuši tikai par to, biatlons, bobslejs, kamanas un visas tie ziemas sporta veidi. To mēs kaut kā esam aizmirsuši, un tas ir, nu es redzu, ka tu pat tagad esi saviņots, jo, jā. Nu, kaut vai droši vien pēdējais lielākais tev vēl, nu, gandrīz aktīvam sportistam esot Siguldā zelta medaļu pasniegšana, vai ne? Nu, man liekas, jūs tur viss bijāt slapjām acīm, nu tā, ka, nu, un te cilvēks, neviens jau viņš tur nespieda. Tur jau tā, nu, jā, nāk, jā. Labi, var pārmest to, ka televīzija rāda, tādā veidā mēs uzkurinām šo interesi, bet neviens jau ar vāru tur netika cilvēkiem. Viņi jūs mīl, viņiem vajag tos panākumus, viņiem jā, vajag to ikdienā tāds, to lepnumu. Pat arī kaut tos salīdzinājumus, pat nezinu, ko lai tā piesauc. Vai, nu, valsts jau finansē arī kino, droši vien, kaut kādu industriju. Protams, jā. Protams. Un, kāpēc to vajag darīt? Daudz prasīs. Nu, tad, ja viņi paši sevi nevar atpilnīt, kāpēc mums jādara? Bet no, jā. Uztais filmu, mēs desmitiem gadus skatāmies un arī ar asarām acīs varbūt kaut kādas filmas. Nu, un, ai, paldies, domāt, šito tu forši pateici, jā, tas ir nu jā, filma kaut visa ziemas garumā, vai ne? Nu, tā nevar aiziet pats uztaisīt filmu, jebkur, nu, labi, var tagad jau visādas iespējas, jā. Bet atgriežoties pie tā, kad visi var aiziet paskrēt, paslēpot, aiziet iespert pa bumbu, protams, ka to var izdarīt, tad tas jādara, aicinam visus to darīt, bet ir jau arī sporta veidi, kas ir ekskluzīvāki, nezinu, nu, tas pats mūsu sporta veids, nezinu, kaut kādas šaušanas vai kaut kas tāds. Protams, ka to visi nevar izdarīt, bet kā mēs jau teicām, aizēj izmēģini, nāc, ja tu jūti, kad vari nāc un saproti, ka tas nav parastam cilvēkam tik viegli izdarāms. Tāpēc vienkārši tos sportistus var apbrīnot, ka mēs nu, gadu gadiem to esam darījuši un cīnāmies par to savu vietu, cīnāmies par savu sporta veidu un lai būtu ko cilvēkiem skatīties. Jo šobrīd, man liekas, tā nu, tas doma virziens, kas dominē, nu, vai arī ļoti skaļš viedoklis, tad nu, kā es to tulkoju, tad ir divi virzieni, ka mums ir vajadzīgi tikai sporta veidi, kas spēj sevi atpelnīt vai nest atpakaļ savā sporta veidā naudu, un otrs, nu, protams, veicināt sabiedrības veselību. Jā, un nevienam, ne otram es nevaru neko teikt pretim, jo tas it kā būtu pareizi kapitalistiskā sabiedrībā, jā, lai nauda jānāk atpakaļ. Nauda, un tu pēc tam, ka to naudu nopelni, jā. Tu it kā dalies. Nu, ar jauniem basketbolistiem būvē laukums, viss ir brīnišķīgi, ka mūsēji arī NBA čaļi to dara, un tas ir cepurinos. Bet tad ir jautājums par šiem mazajiem, kā tu pieminēji, šāvējiem, nezinu, burātājiem, jā, nu, kur tā jā. Nauda, viņa... Tad beigās mēs paliekam tikai pie 3-4 sporta veidiem pasaulē, vai ne? Jā. Un pašās beigās paliek tikai viens futbols, jo viņš beigās apēdīs arī basketbolu. Jā, es tieši pie tā gribēju, pie tā gribēju nonākt, sākot to visu, kad mēs saīsinām, šnikājam, un tad jā, tieši visi ejam. Visi runāsim vienā valodā. Visi ejam uz parku skriet, taku skrējienus, ejam ziemā, tad, kad nevar skriet, slēpojam, un ejam spēlēt basketbolu. Mm. Nu jā, un tas ir. Ja mēs visi esam veseli un laimīgi, tad forši, bet dzīve droši vien būtu drusku garlaicīgāk. Nu, jā, nu kā jūs pieminēju, ka mēs, ja mēs ietopīsim tos 100 miljonus, kā jūs teicu, izdalām katram pa piecītim, un tad mēs būsim laimīgi, jā. Apēduši cepumus un tad noskalojam pēc tam podā. Bet ja mēs tā skatāmies, ko mēs varam iegūt, labi, protams, kad daudz dažādu lietu. Vajadzību. Un, protams, ka mēs to visu. Bet kā jau, manuprāt, mūsu treneris atpieminēja, ka ja to mēs neizdaram un ar to viss atrisināsies, nu tad jā, tad es arī... Kaut vai šodien, jā. Daram tā. Bet nu, tā jau visticamāk nebūs. Un,
naivi cerēt, ka ja tas tiešām kaut kas tāds īstenotos, tik lieli projekti, kad tur neviens nemēģinātu sev kādu labumu gūt. Un, ja tos 100 miljonus pārvirzīs citur un kaut kur būvēs kaut kādu, nezinu, ko mēs tur varam uzbūvēt koncertu zāli, ja? Nu, tur būs cilvēki, kas darbīgi cilvēki, kas arī... Tikai eņģeļi būvēs vai nekur nepielips ne santīmiņš. Gribēs labumu gūt un nenāk. Jā. Gulbene, Daumant, tu esi deputāts joprojām? Jā. Kā tātad Gulbenes novada domas deputāts, jā. Daumants Dreiškens, man sēž pretīm, 4 bērnu tēvs. Kāda ir sporta piramīda prioritātes Gulbenē? Nu, tur kaut kāda nauda ir jāsadala. Kā jūs to darat? Nu, sporta skola, kas ne, kur aiziet visvairāk? Nu, basketbols. Nu, tas ir pirmais, ko es zinu par Gulbenu, tātad basketbols. Tu arī esi bijis basketbols. Jā, Buki joprojām ir atbalstāmo skaitā. Tad no pasākumiem rallijas atbalstam. Mm-hmm. Sārmas, tāpat arī jau var kāds jau problēmu teikt, kāpēc mums jāatbalsta. Tās, bet nu, tas ir tāds Gulbenes simbols, rallijas Sārma. Un sporta skolā ir jā, dažādi. Mums ir tāpat basketbols, volejbols, orientēšanās, futbols. Ko es varbūt, nu, ieklētika, tie ir tie galvenie, jā, novirzieni. Nu, un kā tad viņiem tur iet savā starpā, jo šis ir atkal klasisks Latvijas stāsts. Mums ir, tu jau pats nosauci tik lielus sporta veidus, jā, un kad visi savā starpā tur, turšiem pārējie saka, basketbols varētu būt tas, kas to lausties savāds, jā? Jā, nu, jā, tādi ir vienojušies, ka tas basketbols ir ar tradīcijām bagātākais, mm-hmm. un joprojām labiem rezultātiem, darbojās Gulbenes Buki un tad tā ir tā kā pašvaldības griba, tā kā, nu, paši jā. Esat vienojušies, ka tā būs, piedodiet, jā. Bet ne, viņiem būs vairāk nekā citi. Biedrība paši tur aktīvi darbojās un pašvaldība diezgan lielu naudu piešķir un jā, uztur to komandu. Bet, protams, nu, visi jau vienmēr jau pietrūks arī tik mazā saimniecībā kā Gulbene, tad vienmēr jau visur visi grib vairāk. Bet nu, kaut kā sadzīvo draudzīgi. Kaut kā jau sadzīvo. Kad Buki atgriezīsies augstākā līmenī, vai tas ir vispār vaidzīgs? Vai kā jūs esat tā stratēģija, vīzija? Nu, tāda iespēja jau bija pāris gadus atpakaļ, kad novinēja to pirmo līgu. Bet nu, tur atkal ir jautājums par finansēm. Un tas lēciens ir ļoti jūtams, lai startētu jau augstākajā līgā. Tur vēl pagaidām nevar to pavilkt. Mm-hmm. Tad nu, jāpiesaist droši vien sponsori būt, bet tā doma nekad līdz galam nav izdzisus, protams, ka tas ir tas tāds mērķis jau būt. Nu, tu paspēji uzspēlēt vēl augstākajā līgā? Jā. Paspēju, jā. Nu, tie bija mani pirms bobsleja gadi. Skolas gadi, man pat ir, man laikam, pat divas bronzas medaļas Latvijas. Jā. Te bija laika, kad Buki bija cīnījās tur aktīvi ar Ventspili un Bročiem. Un kāds vēl tam ticis Gulbenē, ka tiešām tā ir bijis? Jā, tas ir no 23 gadi atpakaļ. Tas bija 23 gadi atpakaļ. Jā, bija tāda laika, jā, tas bija, un tad bija, nu, no tiem laikiem viss ir saglabājies, jā, tas. Tagad arī bet pat... tas vilka, nu, tas ir tas fenomens, laikam, par ko mēs tikko runājām, ja, nu, kad tomēr ir tāds visiem pieejams sporta veids, ja, kas savējie nu, čaļi ar kad, piemēru pavēl. Diemžēl var pašu spēkiem, jo mēs vēl nevaram to pilno komandu nokomplektēt, tāpat uzaicināties spēlētāji ir, bet laba jaunā paudze aug un skatītāji arī joprojām, tā kā vecos kadros, kad vecajā zālē tur bija pilnas tribīnas, mm-hmm. tagad tāpat uz šīs otrās līgas. Spēlēm nāk pilnas zāles citreiz, bet nav kur apsēsties. Nu jā, bet tā ir tā dzīvošana droši vien būt forši varētu līdzās pastāvēt. Bobslejs ar saviem 20 čaļiem, kuriem visu Latviju seko, kā tai filmai, kā tu saki, ar asarām slapām acīm visu ziemu seriālu, un tad ir tieši šie lokālie, kur Gulbene ar Alūksni vai Ventspili un savā starpā citās, un tas ir tas līmenis. Nu, forši būtu, ja mēs varētu to pavilkt nu, gan tajā, gan tajā līmenī. Nu, tā arī, jā, kā mēs varam izmērīt naudu. Mēs, nu, kaut, ja mēs runājam tieši par to kapitālismu un naudas lietām, kā to izmērīt, tās pilnās zāles, kas atnāk,
to cilvēkiem to baudījumu, ko viņi gūs no teiksim, savas komandas atbalstīšanas. Un to mēs nevaram nekādi izteikt. Un tāpat arī, nu, protams, ka jāpastāv. Nu, pārmaiņas būs. Nekas nav tik pastāvīgs kā pārmaiņas. Jā, tā kā, nu, bet nu, jāmēģina līdzās pastāvēt visiem. Klau, labi, lecam varbūt drusiņi atpakaļ pie bobiem, tomēr tuvāk pie zemes. Nule paskatījos Eiropas kausas arī šobrīd Lillehammerē, laikam arī notiek, ja atvēru rezultātus, lai pārliecinātos, vai kāds latvietis tur nav. Nav latvietis neviens šobrīd brauks Siguldā, ja? Bet nu, pirmās četras vietas ir tais pašās krāsās, kā mēs te pēdējās sezonās bijām pieraduši, nu, vienmēr cikot Vācijai, pirmās četras vietas ir. Nu. Jā, Eiropas kausos var startēt četri. Četriniekos tas bija, divniekos, cik es skatījos, tur bišķiņ pašķēdījis bija, bet nu, jā, nu, ot, kā jūs teicu, tā Vācija ir vienīgā, kas... Ko ar to iesāk? Kur tava recepte? Nu, mēs jau tagad gadiem, nu, droši vien jau 20 gadus tiek runās, nu, varbūt tad tomēr tos vienādos bobus, nu, aizbraucam, izlozējam, šļūcam, un tad, kurš labāk brauc un kurš stiprāk iestumi, tas arī beigās vinnē. Jā. Mēs esam daudz runājuši par to, ka jā, it kā zūd tas bobsleja šarms, tā garāžas daļa, jā, nu, kas sastāda bobsleja to veco to smeķi, to kaut tur veči ar savām rokām, to, bet te jau, man liekas, tās savas rokas vairs tiem vāciešiem īpaši daudz netiek pielikts pie tiem bobiem. Jā, tā ir ļoti, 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 ļoti liela mašīna, ja, tā visu kopējā, kas to visu... Tajā virzienā viet kaut kādas jau lietas smagnēja, bet kaut kas jau tajos noteikumos arī tiek katru sezonu tiek pamainīts. Un, nu, vienīgais jautājums, vai viņi nav tik slīpēti, lai katru to jaunu ievedumu nevērst sev pa labu un vēl kaut ko atklāt. Un, tās iespējas visiem ir, nu, protams, cits uz, kā saka, uz aci to var pateikt. Un, tādām lielām komandām ir atkal cita komanda, kas tikai strādā uz to tehnikas uzlabošanu, pielāgošanu un visām niansēm. Recepti, kā ar to cīnīties. Nu jā, nu tas būtu tas virziens, lai pēc iespējas grūtāk būtu variēt ar kaut kādiem noteikumiem un iegūt savu kādu priekšrocību pret tādiem, kas varbūt nevar tik lielus līdzekļus tādā izpētē vai testēšanā, kam nav tik daudz pilotu. Maza komanda ar vienu, diviem pilotiem, ko viņi var labi, jo viņiem būtu tie vairākie bobi, bet tas ir baigais darbs to visu notestēt un saprast, kas ir tas tieši, tas, kas palīdz vai nepalīdz vai bremzē. Tur ir liela komanda, daudz cilvēku, daudz trašu, kur viņi var braukt un testēt, un tas tā liela priekšrocība. Nu, būtībā tas ir. Nu, arī velkot paralēles pat ar tik vienkāršiem sporta veidiem kā slēpošana, nu, salīdzinoši vienkāršiem, ņem, ej un slēpo, bet tur tiešām, ja tu ej viens to ceļu, kā arī latvieši tagad lauž to, nu, ja tev pretī blakām ir Norvēģi, kuriem ir tādas dienas grāmatas, kur katrs tādā un tādā vecumā ir slēpojis tā un tā pa tādu sniegu ar tādām slēpēm, nu, viņam jau nekāds tests pat īsti nav jātais, viņiem ir tā dienas grāmata, nu, kur tāds Lichtensteins vai Rumānijas bobslejists, ko viņš tur viens var iztestēt, nu, kā padarīt? Tur jau tā lieta, jā. Nu, labi, tas varbūt, kā tu saki, tās dienas grāmatas, tas ir tev sportista darbs, ja tu to ieguldi, cik tu, bet otra lieta ir, ka tev. Nē, bet arī treneriem ir tā pieredze, tas dienas grāmatās fiksēt. Viņš var salīdzināt ar datiem vienkārši operēt, vai ne? Tik vienkārši sportojies kā slēpošana. Tur, man liekas, tikpat tā tehniskā puse, ka to smēru un visu. Ja tev, kas dzirdējis, ka kādam ir 30, uz vieniem mačiem 30 slēpi pāri sagatavoti, nu tad, ko mēs runājam? Nu, bobos. Jā. Nu, mums ir tie... Nav tik lielas iespējas. Jā, bet no savukārt tur ir vēl sarežģītāk notestēt, nu, lai tas, ja tev ir viens valsts pilots, tad viņš ir vienā trasē fiziski tajā brīdī atrodas. Nu, nevis. Jā, nu, to slēpes, jā, nu, var braukt. Un mums reāli, kā šodien bija treniņš, nu, mēs nobraucam trīs braucienus, nu, tā ir slodze liela sportistiem. Un, nu, tas ir trīs braucieni dienā, un tas jau ir tīri normāli. Ko mēs par tiem trīs braucieniem varam paspēt sadarīt. Nu labi, bet vai tad nav tad tiešām jāgriež pušu un visiem vienādi bobi un viss, un lūdzu un brauciet, un beidzam šo ņemšanos ap tehnikas niansēm? Iespējams, tas nākotnē kaut kad būs, jā. Nu, droši vien, ka lielākie pretinieki būs tie paši, kas šodien ieņēma pirmās četras vietas.
Bet, nu jā, ja visi uz to, tas būtu varbūt kāds stimuls arī tam sportistu lokam paplašināties, ja viņi redzētu, teiksim, to iespēju, ka tas nav tikai tas, ja mēs ar savu darbu varam cīnīties ne tikai pret dzelžiem. Droši vien jau kaut kādu gandarījumu daļu tomēr arī veido tas arī, ka to dzelzi izdodas uztaisīt foršu un konkurētspējīgu, vai ne, kad jūs pa visiem kopā saliekot galvas varat mehāniķim pateikt. Un... Bet ir daudz, kam jāsaka, es tinot to filmu, tas gan, kā jūs arī pieminēju, 10 gadi atpakaļ, ka bija mūsu tā ziedu laiki. Mēs ar Sočiem gājāt? Soči un pēc tam tās divas sezonas, pēc, ka mēs ar viņiem cīnījāmies. Nu, jā. Jā, nu, jāsakrīt komandai. Nu, tie Bobi jau būtībā tie paši, tie dzelži bija uz to brīdi tādi paši, ko mēs braucam. Nu, sportiskais talants, nu, tas cilvēku faktors mums bija toreiz, es domāju, pārsvars. Ja mēs bijām tošiem, nu, paveicās apstākļu sakritība, ka mēs tā komanda savācāmies, un tad mēs varējām. Bet, nu, no, kā jūs saku, tā problēma, ka tie cilvēki nenāk, no esošajiem tiem, kaut, piemēram, 20 sportistiem mums jāsakomplektē tas četrinieks. Un tad nav, no tu nedari, tad mēs ņemam nākamu un mums jāveido tā, lai viņš dertu. Mm. Bet labi, pie vēl atgriezīsimies pie jauniešu iesaistes, bet Starptautiskā federācija, nu, viņa strādā, meklē šos risinājumus, lai nav 11 ekipāžas, kā tagad bija, jā, Ķīnas posmā. Nu, viņa jau, jā, viņa paši atzīst, kad droši vien tas Ķīnas posms, jā, bija, varbūt viņi varēja aktīvāk piestrādāt pie tā, lai stimulētu citus arī atbraukt. Nu, cik aktīvi vai neaktīvi viņi strādā, grūti pateikt. Droši vien, ka nepārāk, ja jau tāds rezultāts, bet, nu, es saprotu, ka viņi paši saprot, ka bišķiņ nošāva greizi, kad jāroda tie risinājumi, lai stimulētu tās komandas piedalīties pēc iespējas vairāk. Bet, nu, vienādi, es piedodos, baigi uzsēros uz tēmas, bet, nu, tie vienādie Bobi, tavuprāt, nu, pēc 10 gadiem kaut kas tāds varētu būt, vai vispār nekad tas nebūs, vai uz to kāds vispār tādu diskusiju uztur? Es domāju, ka tāda varianta, jā, runa līmenī tas notiek, bet reāli, lai taustāms tas būtu, nu, 10 gadi. Es domāju, ka 10 gados vēl nē. Kamēr nomirs līdz galam, jā, kamēr vācieši brauc vien paši, tad sāks domāt, ko darīt. Nu jā, tie vācieši pārāk lielu naudu ieguldīs, lai tagad to visu sadedzinātu. Tas ir jocīgi, tāpēc ka es atceros, ka, nu, te pašā pieminētajā slēpošanā, kad Norvēģi olimpiādē slēpošanā vinnēja, es neatceros, cik tur 11 medaļas slēpošanā, viņi paši sāk uztraukties, ka kaut ko darīt ar sporta veidu, ka mēs paši uzvaram, pārējā pasaulē nav interesanti, nu, kaut kas jādara lietas labā. Runājot ar sportistiem, paši sportisti jau, kas varbūt viņi tik... Viņi arī atzīst, jā, ka, nu, viņi labprāt gribētu, lai tā konkurence būtu sīvāka, bet viņi jau nav, protams, ka viņi grib uzvarēt, un viņi jau nav tie, kas tos eksperimentus tajā laboratorijā taisa. Viņiem iedod, brauc, viņi vinnē, un bet viņi paši atzīst, jā, kad, nu, kad būtu jau, protams, ka labāk, kad interesantāk visiem, gan sportistiem, gan skatītājiem, ka tas tā valstu pārstāvniecība pirmajās vietās būtu plašāka. Vāciešiem lomas mainījušās, Bobus jauns pārbūvējuši, Lohners tagad brauc pa priekšu Friedricham, vai es esmu viņš atpalicis kaut kur, es tagad tikai tā piefiksēju? Grūti pateikt, jā. Viņš tādu relaksētu tādu attieksmi ļoti... Nu, tāpat jau, kā jau mēs pirms varbūt aizkadrā runājām, tās laika dzirnes griežās, neviens jaunāks nepaliek, un... Visādas nav jau tā, ka viņi ir no dzels un viņi negurst. Tu pa Friedrichmā? Jā, jā. Varbūt kaut kādā brīdī arī motivācija vai kas. Protams, tik visu laiku vinnēt, tas jau ir arī, nezinu, vai pareizi vārds teikt, nav viegli, jā. Vinnēt visu laiku un, nu, kaut kādā brīdī, bet, nu, es domāju, atbrauks uz Eiropu, uz Vācijas trasēm, tā jau tā situācija ir pamainīsies. Gan jau, ka vēl Friedrichs savu vārdu vēl nav teicis galējā. Tu pieminēji vasaras darbu, kad, nu, tagad pieslēdzies kā fiziskās sagatavotības treneris. Nu, ir tāds savādāk, tas nu, jo vienmēr jau tā elītē gājā caur kā sportisti, nu, tas darbs bija jāizdara vienkārši lūst vai plīst. Tagad kā no malas uz to skatīties? Tā? Nu, jau ir apradis, jā. Nu, jau ceturtā vasara iet, kad es
tā no malas skatos. Pirmās divas bija grūtāk, jā. Bet tagad es samierinājos, aparīdus ar to lietu. Un jau arī tikos biju beidz, baigi gribās, lai tie... Labi, vasarā to nevar pateikt, vai kaut kādos kontrolu testos, ka ātrāk nu, kaut ko ieteikt, lai tam sportistam rastos, tas, ka viņš cīnās sevi ar savu rezultātu uzlabot. Un kur nu vēl ziemā, kad pat rasi, tas sasprindzinājums ir vēl lielāks nekā pašam tur tas, nu, braucot. Jā, nu, kad tu uztraucies, nu, lai, nu, gribās, lai tas viss attīstās, lai tas rezultāts būtu, lai tas motivācija nezustu. Nu jā, vasaras darbs. Traumas, Oskaru stāsts. Tur ir kaut kādas likumsakarības metodikā problēmas jums? Jūs kaut ko pārķerat vai nu kābi ir beiguši, faktiski beidz karjeras traumu dēļ? Vai? Grūti pateikt. Nu, traumas ir gan man bijušas, gan visiem, gan arī, cik parunā arī ar ārzemju kolēģiem. Tāpat nu, nav tā. Nu, ja tu tas elites līmenis, ja tu gribi būt raukšā, nu, tas ir organizms laiku ir sarkanajā apgriezienī, sarkanajā režīmā. Un tur kādā brīdī, nu, baigi gudri āšanse ir, lai to visu novadītu līdz tam, lai nevienas traumas nebūtu. Tāpat, ka taču top, nezinu, NBA un kaut kādās, viņiem ar kā ar jālām olām tur visu uzpasē, bet tāpat tās traumas notiek. Bet no tā neviens nav pasargāts. Nu jā, nu tas jaunības maksimālisms, ka tur vairāk un ātrāk un visu laiku svari un skriešanas, svari skriešanas, tas kaut kādā brīdī sabēja to veselību. Nav jau tā, kad, bet nu jā, ir tik liela baiga varbūt būt individuāli jāstrādā, lai ārkārtīgi lielu resursu tas prasīt, varbūt vēl vairāk treneris, tad vajag, lai ar katru individuāli strādāt. Mēs tāds visu šos gadus pēc vienotas programmas esam gājuši, protams, ja trauma, tad tur kaut ko pielāgo to treņu programmu, bet ejam visi pēc vienas, varbūt kādam tas der, varbūt kādam tas ir pa daudz, varbūt kādam pa maz. Grūti to pielāgot ir, bet nu, tā mēs esam strādājuši, bet vai tas ir tas iemesls, grūti pateikt, bet nu, droši vien tas ir veicinājis to. Jā, tā jau. Droši vien tāda fizkultūra var būt veselīgāka. Protams, jā. Jaunieši kādu viņi labi parādās, pa kādam labi mazāk nāk, atlasi grūtāk veikt, bet nu, pa kādam jau paliek un perspektīva, bet cik viņi ir nostiprināti, nezinu, visi šie dziļie muskuļi un izturība un tāds, lai tas es teiktu, smagais darbs jau uz bāzītes tik likt virsū. Jā, nē, nu ļoti prātīgi tas viss. Es atceru mūsu, teiksim, kad es sāku pirms tiem 20 gadiem, tad, manuprāt, tā neoklējās vai pie tā tik traki nepiedomāja. Tur varbūt pēc tās vecās sistēmas vai maucam, kamēr spēks ir tikmēr. Tagad es domāju, ka vairāk piedomā pie tā, lai to ķermeni sagatavotu un nekrāmēt tās lielās slodzes virsū. Tā kā, jā, nu, negribas jaunieši. Mēs nevaram atļauties sabojāt to jauno cilvēku, lai viņš mums būtu noderīgs pēc tam. Kāds viņš ir tas jaunais cilvēks, kas ierodās pie jums? Negribas jau tādu opīšu sarunu šeit attīstīt, bet ko tu viņos redzi jaunajos džekos? Nu, dažādi. Baigi dažādi ir tās attieksmes dažādas un grūti saprast, cik tālā nākotnē viņš skatās. Viņš skatās tikai uz nākamo vasaru vai uz nākamo ziemu vai uz ziemu pēc 5 gadiem. Bija grūti saprast. Un, nu, jau, protams, tas ir viss attaisnojums tā vecumā, ka tu tausties, tāpat nākt jaunieši, jāsāk mācīties, jāsāk domāt par to un dažādas lietas. Un te vēl sports un tam man jābrauc un tad jādauzās. Un tas viss, protams, nu, kā kurš ar to tiek galā. Bet kopumā jau saku, pa kādam atnāk ir prātīgāki un avantūriskāki un visādi ir. Jo, nu labi, var jau likties, ka tāda pāpali vien runāšana par to, ka laika mainās jaunai paudzē citas prasības, bet faktiski jau tā ir. Mēs, man liekas, paši neesam, neapzināmies, ka mums tas nu, vidējais labklājības līmenis tomēr nu, ir pieaudzis, ka nu, ar braucienu uz Vāciju
diez vai tu kādu vari pievilināt. Nu, kādu jau vari, bet jā. Tad jautājums, vai tas būs tas trenētājs. Un ar šādiem tādiem mazajiem labumiem, kā pasaules redzēšana vai būšana komandā, nu, tur tomēr tā motivācija ir jābūt būt labākiem. Nu, tas ir tas galvenais, kāpēc viņam jābūt gribošam vai ne. Nu, jā, nu, tad labuma meklēšana tur nekāda, man liekas, vairs citviet var daudz vairāk labumus atrast mūsdienās. Nu, jā, mūsu sportē ir ārkārtīgi daudz filtriem jāaiziet cauri, lai tas gala produkts nonāk uz starta dēlīša un kādās sacensībās. Jāatnāk, jo pirmkārt jābūt mūsu tas meklētājs, kas jau kaut ko pirms tam ir darījis, nav tāds, kas atnāk vienkārši no skolas sola un labākajā gadījumā, ka viņš kaut ko darīs jau iekļētikā vai kādā citā sporta veidā. Tad viņam ir nobraucot prāt ratu trasi, tam jāpatīk, ka viņam tur nenosīt dušu. Viņam jāizdzīvo viena vasara ir treniņu nometnēs, un jāizdzīvo viena ziema ir sacensību režīmā. Un ja viņš tajā pavasarī vēlreiz atnāks, nu tad jau cerība, ka viņš būs palicējis. Un par to motivāciju, jā, un, protams, kad tā motivācija aizbraukt uz ārzemēm un nopirkošanas, tas vairs nebūs. Bet vienīgā motivācija tas sportiskā daļa ir. Ja tu esi kaut kādā, daudzi no mums ir tāpat arī no basketbola, no citiem varbūt nerealizējušies citos sporta veidos, atnāk šeit, viņiem tā iespēja ir. Ja viņš redz, viņam tas sportiskais gars patīk, tas sacensību, nu, varbūt sevi nedaudz pamocīt tajos treniņos un tāds sportiskais spīds, ja tas ir, tad tas ir tas, ko mums vajag. Ja viņš tiešām ir skatās jau pēc, nevis uz nākamo vasaru, ja viņš kaut progresu lielu sevi neredz un nemet plinti krūmos, ja viņš skatās uz vasaru pēc 4 gadiem, tad jau kaut kas var sanākt. Daumans, mums 2 minūtes ir atlikušas. Es biju tā kā iecerējis, es nezinu, vai mums šis sanāks, bet es tev pajautāšu. Sacīkste tavā karjerā, kur nevajadzēja braukt? Vai tu vari? Nevajadzēja. Kur nevajadzēja braukt? Nu, ja tu būtu savs tētis, teikt, Deli, nē, šito nevajadzēja darīt. Nu, ja jau to spilvenu varētu palikt jebkur apakšā, kur mēs esam krituši vai kā, tad jau būtu vienkāršāk. Bet tur jau arī tas interesantums ir, kad tā pa lielam, no kritieniem tās lielas traumas neesmu guvis, neko lauzis, neko. Bet, nu, teiksim tā, bija iespēja nebraukt, bet, nu, tomēr izšķīros braukt, jo kaut ko gribēju pierādīt. Nu, varbūt jau biju traumēts un kaut kā tādas situācijas nav palikušas prātā, kad, nu, tomēr darīja muļķīgi braukdams. Nē, tieši otrādi mēs kad gribējām vēl toreiz Vankūverē, ka mēs bijām spēcīga komanda pēc tā Jāni Miņiem, ka bija tas apendīts operācija. Mēs treniņos braucām, kritām, sadauzījāmies tur un mums bija jābrauc vēlreiz. Tad mēs kā arī varējām pateikt, nē, nebraucam, nedaram to muļķību, bet braucām vēlreiz. Mēs gribējām tur startēt un vēlreiz nokritām. Un tad gan sadauzījāmies riktīgi. Un tad mēs noštupējām to pasākumu, jā. Tev varbūt tas bija tas brauciens, kad tu sev būtu teicis, nevajadzēja braukt. Bet tagad atšķi, man liekas, ka vajadzēja braukt. Okay. Mums bija tiešām labi, mēs tur bijām jau tiešām diezgan paņurcīti un paburzīti, un kad diez vai tur, bet jā, diemžēl tas bija tāds sāpīgākais, ka mēs tiešām bijām gatavi uz to, uz to cīnīties par to trīnieku tajā brīdī, bet nu diemžēl tas viss tā beidzās. To es diezgan, jā, spilgt atceros to situāciju, tas bija liels lēmums jums un sacīksts, kur vēlreiz gribētu nobraukt. Nu tā vienkārši, izkaifot, jo tas bija tik forši, ka gribētu to nobraukt vēlreiz. Laikam jau jāsaka, pasaules čempionāts Īglsā, kad mēs pēc tās Oskara traumas bija tur pirms tam un mums bija tā neizdīgā starta pozīcija, viss tas scenārijs bija ļoti labs. Tāds nu, ļoti neizdīgas pozīcijas, sniegotos apstākļos mēs 2 dienu laikā aizcīnījāmies līdz tai pēdējā braucienā, pēdējā virāžā, pēdējā līkumā, ap tādā 400 mēs Frīdriku turreiz apsēdzām. Tas bija tāds tiešām labs scenārijs. Tā nedēļas nogala bija ļoti, kur Sandis vēl kāju salauza un tas viss bija riktīgi labais. Tas bija tāds baigais piedzīvums ar ļoti, ļoti, ļoti spēcīgām emocijām finālā. Paldies, Domani, par šiem scenārijiem un palīdz tiem jaunajiem rakstīt tos pašus, lai mēs ziemas laikā tos seriālus varam skatīties. Jā, paldies, darbosimies.